Sveiciens visiem jaunajā gadā! 16. februārī gaiļa gada nomainīs suņa gads, bet mēs, kā jau ierasts, gadu tomēr sāksim janvārī, un, kā mēs zinām, suns ir tas dzīvnieks, kas rūpēsies par mūsu labklājību un arī sargās mūsu. Ja, un studijā mums ir pievienojies Cimdiņš, kurš rūpēsies, lai šis gads gan jums, gan mums būtu ārkārtīgi veiksmīgs. Ķepu! Ai, labs puikam! Un nu, mēs ar Cimdiņu un kopā ar jums skatīsimies, kādus stāsts esam sagatavojuši pirmajām 2018. Gada raidījumam. Šodien raidījumā skatieties, kāda ir labākā gripas profilakse. Tas ir tāds ļoti ekstrēms pasākums. Andris Bulis centīsies atklāt, kāds ir rakstnieces Dacis Rukšānis, Latvijas laimes kots. Viesosimies izstādē, iepazīsties koks. Bišu meduskāre asociējās ar bitēm, savukārt bites ir uzcītības, sadarbības, kārtības un nemirstības simbols. Esiet sveicināti grāmatu lasītāji Latvijas simtgades gadā, un mēs tiekamies pirmo reizi šajā gadā. Aizvadītais gads ir bijis ļoti ražants, īpaši gadumlija apgādumu zvaigzni ABC, kad iznāca daudzi jaunumi, un viens no tiem ir Dacis Rukšānis grāmata Latviskais laimes kods, kur bišu meduskāre ir redzama uz grāmatas pirmā vāka. Prieks atredzēt tevi šeit pie mums studijā pirmajā šī gada raidījumā. Un uzreiz jautāšu, cik no šīm nodarbēm, par kurām tu raksti, ir no tavas pašas pieredzes? Nu, diezgan daudzas jāatzīst. Es laidu visu caur sevi. Nu, varbūt tur dažas ir tādas, ko es neesmu izmēģinājis. Piemēram, es neesmu spēlējis parkā šahu. Un es neesmu arī peldējusies āliņģī, tā kā roņi. Grāmatā tu intervēji cilvēkus, kurus mēs varētu apzīmēt cilvēku no tautas. Man liekas, tas tāds gan drīz vai tā kā tāds tautas projekts sanāk, jo tika intervēti 60 cilvēki. Nu, 60 gluži ne, bišķiņ mazāk, jo tur dažās vietās ir recepts cilvēku vietā. Un tad vēl visi vāc arī fotogrāfijas kopā un bija izsludināta tāda kā akcija, ko arī izdevniecība veica. Ka tur visi sūtīja savas fotogrāfijas, man vīra fotogrāfijas, tur arī iekšā dažas ir, un tur iesaistījās visi. Dats, kas ir tavs laimes kods latviskais? Nu, droši vien, ka pat Latvija, ģimene, daba, viss, kas saistīts ar dabu. Viens no 60 lepnumiem ir lepnums par savējiem, un šīs ir rindas, kas arī man uzmināja. Jā, mēs esam skaitliski maza tauta, taču garā lieli, nē, ļoti lieli, milzīgi. Mūsu hokejisti, bobslisti, skeletonisti, riteņbraucēji, volejbolisti, vieglatlēti, basketbolisti, biatlonisti, tenisisti, bokseri, urā! Mūsu kordiriģenti, operdziedātāji, koristi un solisti, urā! Mūsu rakstnieki, dzejnieki, gleznotāji, dizaineri, arhitekti un tēlnieki, urā! Mēs nedrīkstam nepieminēt tos cilvēkus, kuru darbus ikdienā neredzam, kas veic labdarības darbus. Un tomēr, kas tavuprāt padara latviešu tautu unikālu salīdzinājumā ar citām tautām, jo šo jautājumu tu arī jautā? Es domāju, ka tā visa grāmata mēģina atbildēt pa mazai drusciņai uz šo jautājumu katrā lapusē. Varbūt sēņojēšana. Paklausīsimies nodaļu nosaukumus. Rūpes par dabu, laivošana, zirgu mīlēšana, sulu tecināšana, gājputnu gaidīšana, salgrieži, sēņošana, un te jāpiemina tava īpašā receptīte ar marinētām sēnītēm, ogošana, talkošana, zaļie pirkstiņi, martā jau ir pirmie zaļumi no sētmalis, tas ir visi saistīts ar dabu. Ziemas laikā mēs dabujām paskat, ko? Jā. To ar rokdarbiem nodarbojies no 6 gadu vecuma. Jā, viena no pirmajām lietām, ko man iemācīja līdzās ar lasīšanu, bija adīšana un tamborēšana. Un ir pat tādi, kā arī mana intervētā persona, Anitra, viņa arī ir atgriezusies par rokdarbiem ne tikai tādā vienkārša adīšanas un tamborēšanas jomā, bet viņa ir arī sākusi aust, celot, darināt tautstarpu pati no nulles, ieskaitot dzīvi krāsošanu, un viņai ir daudz sekotāju. Un vienkārši tas, ko es manu tajā pašā Facebookā, tur var redzēt, ka tā ir tāda pilnīga kustība, kas ir panesusies. Cik tev pašai svarīgi ir svecis, jo tu raksti, ka tu bez svecēm nevar iztikt? Tā, kad es rakstu, tu man vienmēr ir iedegta kāda smaržīga svece, kas dod noskaņu. Dacis, tu esi izdarījis lielisku darbu, Latviskais laimes kods. Mēs varam novēlēt mūsu skatītājiem lasīt un galvā katru mēnesi atklāt kādu jaunu nodarbi, ko mēs neesam darījuši un ko varam darīt tādā veidā, veidojot paši savu laimes kodu.
Es gribētu sākt ar koku slepeno dzīvi, jo mūsu autora Dace Rukšāne, viņa arī ir tagad no meža, viņa dzīvo mežā. Viņa mīl dabu, rūpējās par to aizsargā. Un šeit mēs redzam šīs grāmatas gadījumā, ka grāmata par kokiem var kļūt par pasaules bestselleri. Koku slepenā dzīve. Autors Pēters Volēbenis, mežsaimnieks, strādājis arī valsts pārvaldē mežu. Un tagad viņš tos darbus ir pametis, viņš dzīvo Eifelā, viņš reāli kopj senu mežu, viņš nebrauc mežā ar smago tehniku, ar zirdziņu. Un viņš par kokiem raksta tā, kā kāds antropologs rakstītu par cilvēku sabiedrību. Kā koki audzina savus bērnus, kā viņi sadraudzējas, kā viņi viens otram palīdz. Un tās saknes, kas ir zem zemes, tās izrādās, ir tā kā interneta tīkls, kas spēj pie dzīvības gadu simtiem noturēt pat kādu jau kāda liela koka atlikušo celmu. Ārkārtīgi interesanta grāmata, sirsnīga, un nu, cilvēki lasa un priecājas, mums no kokiem ir jāmācās. Parīze atkal, nu skaidrs, dāmām. Roka pati stiepjās pēc grāmatas, ja tā ir šāds vāciņš, un virsraksts ir mazā Parīzes konditorē. Grāmata, kas vienlaikus darbība norit gan mūsdienu Londonā, gan senajā Parīzē, 1910. Gadā. Jo grāmatas galvenā varone atrod kādu sava vecā tēva fotogrāfiju, kur ir divi cilvēki un otrā pusē uzraksts piedod. Un kāds žurnālists ir atradis skandalozas ziņas par šīs meitenes vectēvu. Nu, un tad mēs nonākam Parīzē, tur ir gan liela mīlestība, gan liela nodevība, un garšas, un smaržas. Tu, es kādreiz redzēju kādu fotogrāfiju, kur smaržo. Man šeit atrod šo grāmatu smaržo visu. Tā bija laba pāreja no mazās Parīzes konditorijas uz super ēdienas klasika ģimenei Jamies Olivers. Jamie Oliver, jau mēs esam izdevuši daudz grāmatas, bet man šī patīk vislabāk, jo te tik tiešām visa tā ēdienu, tas viss ēdienu piedāvājums ir tāds, ka ģimene var veidot savu ikdienas ēdienu karti par ēšanu kā tādu, par ēšanu un veselību. Mēs ar Platēru Soļiem esam iesoļojuši Latvijas simtgadē. Tātad divi latviešu autori, Ēriks Kūlis, Daina Avotiņa, kas mūsu lasītājiem ir jau ļoti pazīstami un iemīļoti, Ērikam Kūlim ir stāsti no dažādiem laiku periodiem, tāpēc šeit būs arī tādi, kur atpazīst padomju realitāti, ir mūsdienu cilvēki. Ēriks Kūlis raksta tā, ka nu, atdzīvojas visi Latvijas lauki, un tiešām mēs gan tai vārdu bagātībā, gan dabas skaistumā, gan nu, arī tajā cilvēku daudzveidībā ar visiem viņu raksturiem, mēs te Latviju atpazīstam. Un otra grāmata ļoti aizkustinoša, Likteņmezgli. Un ir, Andri, tā, kad es saņemu kādu Daina Avotiņas grāmatu, es steidzos pie savas mammas. Daina Avotiņa nosvinēja 90 gadus, man mammai tagad ir jau 87. Viņa atplaukst, kad es aiznesu viņai Daina Avotiņas grāmatu, tik dzīva Latvijas vēsture. Šī grāmata konkrēti sākās 1938. Gadā, kad jauns puisis Pēters beidz lauksaimniecības skolu. Viņam ir mācīts mīlēt zemi, kopt to, un viņam ir vēl ir brāļu māsas un ģimene, kam jāpalīdz. Nu, un tad, jā, šeit ir arī jau Baltvācu aizbraukšana, un grāmata jau beidzās ir pēdējā nodaļa, kad kanādietis Pēters ir pie tās savas birzītes jau ar dēlu. Un Dainai Avotiņai ir tāds skaists, tāds jau putna lidojums skats uz visu, kas ir noticis. Par likteņiem, kas veido mūsu Latviju. Un Atlants bērniem Latvija arī pelnīti, gan bērniem, gan mūsu valsts. Šis bija zvaigznes sirds darbs, un nevelti šeit mēs uzlikām šo Latviju simts, lai iezīmētu grāmatas iznākšanas laiku. Esam centušies bērniem tiešām dot arī tādu skaistu, visaptverošu priekšstatu, uz Latviju ir ļoti daudz ievietotas kartes, ir pastāstīts, kā viņš ir jāskatās. Autori ir mani kolēģi, kuri ir centušies, nu, neiet tā formāli, pastāstīt visu.
visu pa vienu pilsētu un par to pašu par visām. Nē, vienmēr paņem to interesantāko, aizraujošāko, skaistus faktus. Nu, būtībā arī radīt tādu mīlestību pret to Latviju, pret zemi, kas mums jākop, pret valsti, kas jāceļ. Un beigās vēl, ja tu kaut kur gribi šogad braukt simtgadē un tu gribi ātri zināt attālums. Jā. Šis ir labāks par navigācijas ierīci. Mēs varam arī apstīties, cik tālu Dacu Rukšāns dzīvo no Rīgas. Jā. Kur Dacu Rukšāns mešs? Tā kā mēs esam sākuši fantastisku gadu, Latvijas simtgades gadu, un tā ir tāda svētas. Jā, mēs esam sākuši jaunu gadu. Un atcerieties, ka jūs šogad mūs varat redzēt katru sestdienu, pulksten 10:00 no rīta kanālā LNT, bet sekot līdzi varat arī Facebookā profilā Dzīvīte brīvdienās, kur būs dažādi konkursi un balvās grāmatas, par kurām mēs runājam. Tā kā lasiet un skatieties! Ir taču jauki būt veselam, vai ne? Un tad, kad ar mūsu veselību viss ir kārtībā, mēs par veselību vienkārši nedomājam. Un kā ir būt veselam? Un kā neslimot? Par to mēs šodien arī runāsim ar ģimenes ārsti Santu Gertneri. Labdien, Santa! Labdien! Sakiet lūdzu, kā mums pamanīt to mirkli, tad, kad mums veselība sāk šķobīties? Tad sāk parādīties pirmie simptomi, varbūt nogurums, vājums, nespēks, var arī parādīties aizlikta degunas sajūta vai šķaudīšana, kņudināšana kaklā. Vajadzētu saprast, vai tā ir īsti tīra saaukstēšanās vai tomēr gripa, jo saaukstēšanās no gripas nedaudz atšķirās ar saviem simptomiem. Parasti pie saaukstēšanās simptomi parādās pakāpeniski, ķermeņa temperatūra ir līdz 37,5 grādiem, ir pacienti, kam viņi var būt arī augstāka, bet tas notiek reti. Un parādās aizlikta deguna sajūta, šķaudīšana, iesnas, diskomforts un sāpes kaklā, var arī būt neliels klepus. Savukārt pie gripas, gripa noris daudz straujāk, un gripa ir no visām vīrusu infekcijām atšķirās ar to, ka gripa sākas ļoti strauji, un viņa ir atšķirīga ar to ar savu simptomu smagumu, biežumu un izplatības ātrumu. Un pacienti parasti var pateikt pat stundu vai minūti, kad šī gripa ir sākusies, un gripa sākas parasti ar ļoti augstu ķermeņa temperatūru no 38 līdz 40 grādiem, ir sāpošas sajūtas muskuļos, lauzošas sāpes kaulos, diskomforts acābolos un vispārējais tāds nogurums, nespēks, kā arī var būt otrajā slimības dienā pievienoties kasošu sāpošu sajūtu kaklā, kā arī savus klepus. Ar to viņa atšķirās no saaukstēšanās. Bet ja mēs ņemam tos simptomus, cilvēki ļoti bieži neuztver par nopietnu tādu nošķaudīšanos. Nu, pieņemsim, es ienāku telpā un varbūt man kāda smarža traucē, ja? Un tāpēc es šķaudu. Kad saprast, kad es esmu saaukstējusies un šķaudu, un ka tomēr tā šķaudīšana ir tāda nenopietna. Šķaudīšana pie saaukstēšanās paliek biežāka. Mēs šķaudam vien vairāk un vairāk ar katru stundu. Pievienojas nespēks un nogurums neliels, kā jau pie saaukstēšanās. Bet pie parastas alerģiskas reakcijas, tā šķaudīšana var beidzoties šim te kairinošajam faktoram, šķaudīšana var beigties. Sakiet lūdzu, ar kādiem mītiem jūs esat saskārusies? Pie jums, piemēram, atnāk pacients, un saka, man jau nekas nav, man tikai 38 grādu temperatūra bija, un tad izrādās ar dziļš klepus, un kā tas cilvēks ir ārstējies, ko viņš darīs lietas labā, domājot, ka viņš ir saaukstējies. Pārsvarā ir tāda gadījuma, ka viņš nav darījis neko, un tāpēc viņš ir piespiest nākt pie ārsta un pārbaudīties, kas tad īsti notiek, jo šī te saslimšana tā kā nebeidzas, viņš turpina slimot. Bet varbūt tas ir pat labākais gadījums, nevis viņš paķer tuvākās antibiotikas un... Tieši tā, jo mēs, kā mēs zinām, pārsvarā pacientiem pirmais medikaments, ar ko viņi ārstējas, tā ir antibiotika. Sāpju gadījumā, kaklu sāpju gadījumā, pirmais, ko viņi dara, lieto antibiotikas. Un tas ir tas nepareizākais. Bet ko mēs varētu darīt profilaktiski? Gripas gadījumā noteikti, ko vajadzētu uzturēties vairāk svaigā gaisā. Noteikti darbā, kolēģu vidū esam, jūtam, ka kāds ir jau saslims un šķauda. Noteikti biežāk vajadzētu veidināt telpas. Un izolēt kolēģi.
pacienti vienkārši, kurš ir saslimis. Kolēģi sūtīt mājās vai pie sava ārstējoša ārsta. Un noteikti neaizmirst par roku mazgāšanu. Vīrusu laikā vajadzētu lietot pilnvērtīgu uzturu, sabalansētu uzturu un arī noteikti vairāk iekļaut vitamīnus. Jo es esmu dzirdējusi arī, ka saka, ka tad, kad tu esi saslimis, tev vajadzētu lietot mazāk cukurus. Jo tās baktērijas it kā jau barojoties no cukuriem, vai tā ir taisnība vai arī tas ir mīts? Nē, tā arī ir taisnība, jo mēs vairāk ēdam cukuru, jo vairāk baktērijām ir šīs te barības vielas, rezerves, nu, kas dod viņām iemeslu tālāk vairoties. Tagad dosimies uz aptieku un uzklausīsim, kāds ir farmaceita viedoklis, ko mēs vēl varam darīt šajā situācijā. Tagad rudenī ziemā visaktuālākā tēma, ar kuru pie mums griežas klienti mūsu un jautā, tas būtu imunitāte. Kā stiprināt imunitāti? Kā izvairīties no saslimšanām? Ko darīt, kad parādās jau pirmie saslimšanas simptomi? Viens no tādiem preparātiem, ko mēs iesakām klientiem, ir olefāru dos olefarīna kapsulas. Šī preparātā ir apvienots tāds aktīvo vielu kompleks, gan beta-glikāni, gan minerālvielas, cinks, selēns, kā arī vitamīni D vitamīns, B grupas vitamīni, kas ir optimālās devās, piemērot ikdienas lietošanai, gan profilaktiski ikdienā, rudenī ziemā, lai mēs spētu izvairīties no šīm saaugstēšanās saslimšanām, stiprināt savu veselību, arī noderēs lietojot pie noguruma, nespēka, izjūtot pirmos simptomus, teiksim, ka jūt, kas tosies šī saslimšana, lai mūsu organisms būs spēcīgāks un spētu cīnīties ar apkārt esošajiem vīrusiem. Janvārī aicinam apmeklēt bērnu aptiekas un izmantot iespēju iegādāties solefarīna kapsulas, jo ir izdevīgs piedāvājums, pērkot vienu iepakojumu, otrs tiek saņemts dāvanā. Farmacēts jau minēja daudz dažādu vielu, kas ir solefarīna kapsulu sastāvā. Nu, piemēram, beta-glikāni. Ko tie mums dod? Beta-glikāni aktivizē imūnās šūnas un veicina imūnsistēmas to darbību. Bet kam mums būtu nepieciešams, piemēram, cinks? Cinks, tātad cinka, ja mums tā kā trūkst cinks, tas tā kā palielina šo te uzņēmību pie nelabvēlīgajiem vidus tiem visiem faktoriem, un savukārt hronisks cinka deficīts palielina šī tā iekaisuma uzplaiksnījuma risku. Un tātad cinks palīdzēs cīnīties jau pret šo iekaisumu jā. Konkrēti, jā? Selēns? Selēns mums ir nepieciešams dažādām organismu funkcijām, kā arī var minēt, ka selēnam piemīt arī šāda aizsargājuša īpašība pret deģenerējošām slimībām, kā arī oksidatīvo stresu un arī iekaisumu. Vitamīns D3. Es zinu, ka tas ir nepieciešams mūsu kaula veselībai, bet kam vēl? D3 vitamīns arī veicina šo te epitēliju atjaunošanos, viņam ir imunomodulējoša īpašība un arī antibakteriāla. Tātad pretiekaisumu atkal. Un B6 un B12 vitamīni. B6 vitamīns tātad aktivizē šīs te imunās šūnas un to migrāciju uz iekaisumu vietu, un B12 vitamīns ir vitāli nepieciešams vitamīns, jo viņš nodrošina asinsrades, neirokognitīvo, imunoloģisko, tātad šo sistēmu funkciju. Tātad vistīrākā veidā imunitātes vitamīns B12. Un tad te viens ir ļoti sarežģīts nosaukums – arabinogalaktāns. Izklausās pēc citplanētieša. Kas tas ir? Tas ir prebiotiķis, kas uztur zarnu traktu darbību un arī darbojas kā barības viela zarnu mikroflorai. Tātad visām probiotikām būs ko ēst, ja mums ir šis arabinogalaktāns. Atcerēšos nosaukumu. Tātad ļoti spēcīgs kompleks ciņā pret iekaisumu un pret šiem ārējiem dažādiem gan vīrusiem, Jā. Jā, gan visi citi, kas mums var uzbrukt no ārpus. Jā. Kad vajadzētu sākt lietot solefarīna kapsulas? Vai nu tad, kad mēs esam saslimuši un jūtam tos pirmos simptomus, vai arī tad, kad jau pagaidījuši pāris dienas un jūtamies pavisam tā, ka nost? Nē, noteikti vajadzētu jau lietot arī profilaktiski, rudeņos, ziemā, pavasarī, lai tā kā pasargātu sev no šiem te vīrusiem. Tas ir pirms saslimšanas vispār, jā? Jā, un arī saslimšanas laikā, kā mēs jūtam pirmos simptomus, tad mēs varam sākt jau lietot šīs te kapsulas. Tātad jo ātrāk, jo labāk, vai ne?
Un, Santa, ko jūs pati darāt, lai nesaslimtu? Esmu iemanījusies, tā teikt, izmantot doktora Pekša ieteikumus, izskalot degunu. Vienmēr pēc darba izskaloju degunu ar jūras sālsūdeni. Vai man tieniņa. Tas ir tāds ļoti ekstrēms pasākums, jeb arī pierod pie tā, kā ir? Pierod. Un tādā veidā es arī pasargāju. Par cik man ikdienā nāk saskarties ar ļoti dažādiem vīrusiem un daudziem, un īpaši to daru gripas laikā. Es domāju, mēs esam atraduši vairākus interesants risinājumus, kā nesaslimt. Bet, ja arī tomēr gadās noķert kādu vīrusu vai arī saaukstēties, arī tad mums ir savs risinājums. Bet tālāk mēs dosimies uz izstādi Iepazīsties koks. Latvijas meža nozare jau ilgstoši ir pārliecināta, ka runājot ar sabiedrību, ir būtiski uzrunāt tādu sabiedrības daļu kā jaunieši. Tieši šī iemesla dēļ tika radīta bezmaksas meža nozares izstāde Iepazīsties koks. Lai arī izstāde nesen mainījusi savu atrašanās vietu, tā joprojām nemainīja stāsti sabiedrībai par meža nozari Latvijā. Tas ir tagad pēdējos gados, mēnešos, dienās ir par ko cilvēki nepārtraukti vārās par to, vai cirst mežu ir labi vai slikti. Ja? Tad es varu pateikt, ka mums ir jācērt mežu. Jo, ja mēs necirtīsim mežu, tad Latvijai nākotnē nebūs labu mežu. Tas ir vienkārši tāda ir aksioma. Ja mēs nevaram neko izdarīt. Ja mēs necirtīsim, mums nebūs mežu. Un tie cilvēki, kas domā, ka ja mēs tagad nocērtam un tāpēc sabojājam kaut kādu skatu sev, ja, tā būtībā ir tā, ka mēs meža nozarē, mēs domājam ilgtermiņā, mēs domājam, jo mēs zinām, ka koki neaug vienā dienā. Ja. Ja mēs to tagad nedarīsim, tad nākamajai vai aiznākamajai paaudzē varbūt tāda meža vispār vairs nebūs, tāpēc ka būs sakarts, krustu šķērs un visādi citādi. Ja. Tas ir šīs izstādes pamatu uzdevums, ir parādīt, ka mēs esam par mežu, mēs meža nozara, mēs negribam visu nocirst tikai nociršanas pēc, mēs gribam audzēt, mēs gribam tā kā vajag nocirst, mēs gribam saražot ļoti labus produktus, pārdot viņus pēc iespējas dārgāk gan uz vietējā tirgu, gan arī ārzemēs. Un rezultātā atkal iegūt jaunu, spēcīgu, labu mežu, kas arī nākamajām paaudzēm dos ilgtermiņā ienākumu. Vairākus gadus Latvijā ir ekoskola kustība. Un mūsu skola jau 5. Gadu ir ekoskolas kustībā iesaistījusies. Un šogad mums ir tēma mežs visai skolai, un tāpēc pilnīgi dabīgi un saprotam, ka ar 7. Klases skolēniem, ar kuriem es šeit esmu, mēs tā kā papildus mēģinam izzināt vairāk, gan meža kopšana, gan meža tipoloģija, gan arī meža saudzēšana un izmantošana. 5 gadu laikā izstādi kopumā ir apmeklējuši vairāk nekā 45 tūkstoši cilvēku. Izstādes apmeklētāji gida pavadībā pusotras stundas ilgā ekskursijā tiek iepazīstināti, sākot ar tādām tēmām kā meža stādīšana, kopšana un ciršana, līdz pat gala produktu ražošanai un meža atjaunošanai. Izstādē tiek izmantotas ne tikai teorētiskas, bet arī praktiskas un pat audiovizuālas metodes, lai izglītotu izstādes apmeklētājus. Filma bija par to, ka koka mājas ir labāks un, piemēram, to, ka koka mājas ir svaigāks gaiss, un tur vēl sasīpa to 7 gadu ciklu, kā tos kokus audzē nocērt un tur iesāģi jaunus. Jā, jo man arī tēts ir galdnieks, un es viņam ļoti bieži palīdz strādāt ar kokiem. Tēts, piemēram, taisa mājā, es ir uztaisījis galdu no koka, krēslus. Es esmu taisījis putnu būrīšu pie tēta, palīdzēs karotas, grēbas un visu kaut ko tādu. Koks nevajag vieši izcērst, vajag iesāģi pēc tam vietā jaunus, lai pēc tam nākamreiz būtu materiāli un svaigs gaiss. Izstāde Iepazīsties koks ir bezmaksas. Viss, kas vien jādara, iepriekš jāpiesakās. Mums ir ierobežota stundu skaits un izstāstīt neprofesionāli. Protams, es prasu daudz vairāk laika, atbraucot vienreiz šeit un noklausoties un redzot, noteikti mainās attieksmi. Es esmu pārliecināta. Tas šodien arī viss, bet rīt mans kolēģis Andris dosies pie brāļiem Dukuriem un viņi runās ne tikai par sportu, bet arī par dzīvu. Vai ne, Cimdiņ? Atā!